the city in the rear view. I drive to eliminate the ball that I'm chained to. Sezonas sākumā bija drusku problēmas ar mani pašu un arī droši vien to pašu braukšanu, ka nebija pietiekoši. Un Bulgārijā bija tā, ka, protams, tas pirmais GP un tāds uztraukums, kā mani konkurenti ies un cik viņi ir ātri, jo nebija jau nekas redzēts. Jā, sezonas sākums ļoti grūti gāja, rokām bija problēmas. Visu laiku piedzina rokas man, braukšana negāja tik labi un arī visi tie mazie kritieni, kas iespaido mani. Ziemā tika ļoti labi pastrādāts un tagad es jūtu Vācijā otrais brauciens, točin tālāk. Starts nebija tik labs ar 20 un es lēnām cīnījos un es tikai sāku iebraukties. Un tādi braucēji kā Hērlings un Simpsons, viņi bija braucieni beigās turpat man priekšā un es jūtu, ka es viņiem nācu klāt un, diemžēl, man mocis apstājās. Bet, nu, jā, bet es domāju, ka es varētu arī ar viņiem pacīnīties, ja būtu labs starts, un, jo fiziskais ir ļoti labs, man tehnika ir, tagad ir laba, arī sezonas sākumā ļoti grūti gāja ar tehniku, nebija, zin kā, Suzuki šogad ir iešprice, un atkal viss motoru tunings ir no nulles, jāmeklē, ko var uzlabot, ko nevar, kas iespaido, kas nē, un tāpēc arī bija grūti sezonas sākumā. Nu, tagad uz ķegumu atkal man būs jauns motors, Angļi palīdz mums uzlabot un cerams, ka ies ļoti labi un tad jau viņi jau arī būs labāks rezultāts. Dabūjos pilnīgi savādāk fizisko, jo iepriekšējos gadus mani es pats priekš sevi uzskrēju kaut ko un kaut ko padarīju, bet šogad es izdomāju, ka man vajag nopietni strādāt, jādabū labs rezultāts ir pasaules čempionātā, tāpēc es lūdzu palīdzību Kasparam Stupelim. Un jā, mēs ļoti nopietni strādājām visu ziemu un arī tagad sazinos ar viņu, viņš man palīdz pirms ķeguma sagatavoties īpaši priekš ķeguma posma. Jā, un es jūtos daudz labāk šogad. Iepriekšējos gadus, protams, nu, jaunāks bija dumāks, bet no, šogad 18 jau jātrenējās un tomēr gribas top 10 iebraukt pasaulē un pagaidām, diemžēl, tas nav izdevies man, bet tā ir ķegums, mājas, skatītāji, atbalstītāji, es domāju, būs labi un ceru, ka būs labi un vēl jau pusi sezonu gan jau labi nobraukšu. Apmierināti bija ar ka es sāku strādāt tieši ziemā ar Kasparu Stupeli, jo viņi arī, Kaspars tomēr ir zināms cilvēks Latvijā un arī ārzemēs, un Angļi jau bija zinājuši pa viņu, un tāpēc viņi tā priecīgi bija, ka es ar viņu kopā strādāju, un tad viņi zina, ka nu, Blaķina skantētājs, nu, tie ir stingrākie veči pasaulē, tāpēc tur nekāda sačkošana nav, un zināju, ka es esmu labās rokās un arī fiziskais ir. Bet jā, un diemžēl pietrūkst braušanas treneris, kurš varētu atgādināt tehniku, kaut vai kāju taisnu līkumā izlikt un elkoņas augšā. Jā, šogad diezgan vēl sāku braukt nopietni mums. Ziemā janvārī, laikam es vairs neatceros ilgi, kad es biju par tādu. Vienu skīvuringu uzbraucu, pārmaiņas pēc bija interesanti.
Traki, Džeki, nopietni gārš, dabūja labi pasvīst. Jā, nopietni sāku braukt ap 20. janvāri. Pēc tokšņa tavas, jā, bija tāds kā rūgtums. Pēc pirmā brauciena, otrais brauciens, es to rūgtumu drusciņu tā paņēmu nos, jo man bija tomēr labi, bet nu, rezultāts nebija, bet tas tā, bet nu, uz mājām, tas lielā pūra, viss bija nojuma, viss bija virsū, es Džekiem palīdzēju, es visu laiku skrēju riņķī, visu salocīju, sametu iekšā. Saka, davai ātrāk braucam mājās, jo no kā es 19. janvārī aizbraucu projām, teikt, es esmu atpakaļ un es biju par šito visu laiku 2 dienas mājās. Un tā kā pietrūks sīkais bračka, tētis, mamma un tāpēc jā, tāds ļoti patīkams sajūtsēt mājās būt, atpūsties un uzlādēties ar pozitīvām enerģijām un vienkārši, ne? Mājas ir mājas. Anglijas čempionāts man ir ļoti raibs šogad. Šogad viņi pamainījuši ir tā, ka ir 3 reizes 20 minūtēm. Un man tas nevisai. Man tomēr patīk labāk garie braucieni, kad ja tev starts neizdodas, tad braucieni beigās viņi piekasīs un es varēšu paņemt uz fizisko viņus. Bet no tajā 20 minūtes paigi jāizkāršas ārā un starti jāmēģina labi dabūt, bet šogad ar startiem problēmas man ir, kā jau teicu, mopses ir pilnīgi savādāks un nav tā jauda, lai sarus paņemtu. Bet nu, ir bijuši daudz dažādi kritieni un piedzīvojumi arī ar močiem un pēdējā posmā, piemēram, starts pirmais bija tā, ka pusē braucējiem barieri nenotiek. Don't gonna have to drive all night.